stāstīt par atklājumu biljarda zālē, neviens viņā neklausās. Olafs uzķeras uz Daniela meliem un ir gatavs uzrakstīt atlūgumu. Zentai izdodas pārliecināt Aivaru doties uz biljarda zāli. Panda ierosina citu veidu, kā atrisināt Olafa un Daniela darbā palikšanas jautājumu. Aivars biljarda zālē neko aizdomīgu neatrod un uzskata, ka Zenta melo. Santa pasaka Ziemelim, ka viņš būs tētis. Domā, nobijās? Jā, nu, ejam projām. Nu, skaidrs, ka viņš nobijās.
Es redzu, tu te esi. Tas nozīmē, tu esi uzvarētājs automātiski. Es esmu liecinieca, ka viņš neieradās. Ar to arī visa spēle beigusies. Nu? Tiešām domā nobijās. Nu skaidrs, ka tu var izdzēt vairāk alu nekā viņš. Jā, tas ir loģiski. Tieši tā. Un vispār, kāpēc tu nepirktu alu veikalā? Kamēnietā tu maksā 3 reizes dārgāk? Ko? Ja es varu palikt strādāt šeit kopā ar tevi, tad pīcis nav problēma. Problēma ir tad, ka pīcis nav, vai ne? Cik ilgi mēs vēl gaidīsim? Nu, ko izspēlējam? Tad, ja viņš neparādās, tad es esmu uzvarējis. Labi. Tad es sasatīšu visus bumbiņus. Mēs ejam. Lūdzu. Man es šķiet zinu, kāpēc viņš kavējās. Ko domājāt sviestu? Lai nenorētu? Ne, par sviestu es nezinu, kaut ko viņš muļīja. Labi, tu esi. Priekš, kam tev vajadzīgs šitas darbs? Pasak man, kura loģika, tu esi kruts hakeris, tu vari nopelnīt. Tu vari reāli labi nopelnīt. Tu esi gatavs man maksāt par šito visu piedzīvojumu divas savas administratora algas. Mierīgi. Man te ir ideāli strādāt. Es tiek klāt klientu kompiem. Redz, kad viņi nāk iet. Un vēl var uzprasīt laiku, kad viņi atgriezīsies. Perfekti. Tāds tev tas biznes. Pagaidām jā. Kaut kas man? Es varu. Davai, lai iet. Naudu man vajag un Olfs man arī reāli besī. Yes. Nu, kas man jādara? Kas? Mēs uztaisīsim alus dzēšanas sacensības. Un Olfiņš, lai viņš dzer stiprinātu alu. Un rītīgu sāta, nu tādu. Un es viegla. Un viņš būs pilājis skaidrā. Nu jā, bet man, kā es to panākšu? Jā, man viss ir izdomāts. Piedot, es nevarēju nosēdēt istabā, es visu laiku lasīju grāmatu, centos lasīt, cik izlasīju, tik aizmirst. Tā kā sen jau varēja nākt šur. Man liekas, ka man vajadzēja iet uz tām bērēm. Tas tik slikti jūtos. Bet tev neliekas, ka tas būtu drusku liekulīgi. Nu, ne rasa tev, rats, ne draugs. Nu jā, es saprotu, un Leons arī droši vien jūstos neērts, ja es tur būtu. Nu, droši vien. Bet no otras puses visi mūsēji ir tur, Zenta, Milda. Tu arī droši vien būtu kājas, ja nebūtu jāstrādā. Nezvai, manam brīnumiņam šobrīd tādas emocijas nav vajadzīgas. Un jā, nu vienīgi Gunāra dēļ viņš tiešām ļoti pārdzīvo. Saprot, nāve jau tā ir briesmīga, bet ievēl cilvēku noslapkavot. Tas ir šausmīgi. Labi, ka tas bēru mīlests ir ikrinās, citādas tiešām nezinātu, kur likties. Ai, dieviņa. Nu, ko, iedzeram pa glāzē simboliski, lai tā diena smagā beidzot paiet. Tu taču nedrīksti. Es dzeršu sūlu. Jā, iedzeram, varbūt tā mierā, mierīgā paliks. Vai, pavakar. Pavakar, daktēr atļaut paspies man jums roku. Un, katram jau tas kuģojums reiz beidzās, bet žēl, ka tai rasai tādā veidā tas pieņemiet mans izziļākos līdzjūtības apliecinājums. Es nevienu. Lai būtu. Ko es gribēju vēl jautāt? Nu, bet pārējais viss tā, nu, tā otra puse, tā galdu uzklāt visi. Nu, kā saka, bez starpa dienā? Nu, jā, piedēdi, ka es tā izjautāju, bet man jau Mildiņa kaut uzprasīs, viņa vienmēr cenšās uzzināt, lai tā, lai viss būtu kārtībā. Negribējās viesnīcā rīkot mīlest. Bet no otras puses, ja pareizi arī, nu, te cilvēki apgrozās, te tās brokas, pusdienas, tas, lai notiek labāk citu. Man tad ir bezlūgums. Jā, lūdzu. Es tagad atskriešu līdz kafēnīcē, paņemšu konjacīnu, es tam aiziešu uz numuriņu. Es teikšu, durvis negribas nervīgi manāt šodien vairs. Ja kas vecā pēc manis, saka, ka es neesmu mēsnīcā. Saprat, uz mani var paļauties. Labi. Paldies. Labi, visu labu, laikmīgi jums. Ko? Jā, tagad es tev to varu pateikt.
Es pamanīju, ka Gunāra viņu simpatizē, bet ka viņš būtu iemīlējies Rasā. Jā, tas bija nopietni. Viņš taču tā piedzērās tajā dienā, kad Rasu atrada. Momentā atrāva pudeli vaļā un burtiski lēja sev iekšā. Jā, tas nav... Sveiki. Sveiks. Rīt varētu palikt konjaku? Jā, cik daudz? Pudeli. Līdzi? Jā. Leona, es gribēju izteikt. Atvainojiet. Šo frāzi es šodien negribu atvedēt. Tu vari ātrāk? Jā, varu. Paldies. Paldies. Jā, es tev piekrītu. Daniels var mēģināt tevi apkāst. Tikai kā? Visiem taču skaidri redzam, cik daudz zālu kurš izdzer. Nu, kā es varu zināt? Muklīties tas vienkārši viņa dabā. Bet es taču arī būšu šeit. Un tad to arī skaties, lai viņš nečikarēja. Protams, ka es skatīšos. Čau! Čau! Rozi, tu? Ko? Ko tu te dari? Ko? Atlāc pie tevs? Satik pa ceļam Danielu. Daniels izstāstīja par derībām, un es gribu reāli redzēt, kā Džek nočījās, jā? Mums par to maksās, ka tu skatīsies. A, kas tev problēmas? Ko, Vanda var skatīties, un Rozē vajag īpašu atļauju? Kas gribas skatās? Tieši tā. Labi, tad mums katram ir viena lieciniece. Atvainojiet, es izskanēju nedaudz nekorektu attiecībā par tevi, bet šodien ir tāda diena, ka... Tu drīksti? Ko drīkstu? Tev nevajadzētu lietot alkoholu. Tu gan bērni. Kas gada bērni? Tu esi stāvoklī. Es? Bet mēs tikai pa divām uzreiz. Nu, ja kāds te nāk, lai neizskatās, ka mēs piegurojam. Labi, Roze. Ja Roze nesala, Vanda pieskata, lai te viss notiek godīgi. A, ko viņai pieskatīt? Nu tā, lai tu pusi nesalēji savu priekšautiņā. Uztraucies? Par ko tu uztraucies? Prokurori, tiesnes. Ā, nē, ļoti labi. Nē, pieskatiet mani, pieskatiet, jā, atkal kaut ko. O, pieskatīsim. Labi, kādu alu dzeram? Stiprināto. Varam arī stiprināto. Bet, protams, parasto mēs to līdz rītam pļumtē. Es jau teicu, ka piekrītu. Es neesmu stāvoklī. Kur tu kaut to tādu rāvi? Es tev jautāju, un tu man apstiprināji. Kad? Par ko mēs runājam tavā istabā? Ne jau par bērnu. Tu izliecies? Ko es izliekos? Mēs satikāmies terasē. Tu gribēji man pavēstīt jaunumus. Tad uzdatās dēļas. Tu to atceries? Es atceros. Nu, un es pēc tam aizgāju tavu istabu, un tu teici, ka... Jā, bet es tev neteicu, ka es gaidu bērnu. Tu esi kaut ko pilnīgi pārspratis. Par bērnu tu esi Denis. Denis. Mēs varam parunāt kaut ko divatā? Mēs varam, protams, mēs varam. Kāpēc tā? Jā, kad es nāku. Jā, paldies. Es varu izdzert divreiz vairāk nekā tu. Ai, nu to mēs vēl redzēsim. Tas, ka tu tāds sakačājies, tas nenozīmē, ka baigi izturīgais. Oh, ja man būtu jāliek liktus, es liktu uz Olafu. Zaudēt. Skatos ar pašapziņas trūkumu, tu neslimo, Daniela. Mazulīt, tu vēl mani nepazīsti. Ko? Pietiek ar to, ka viņi pazīst mani. Ah. Zona romantika, jā? Sadziedājušies. Neko savu. Bet zini, kā ir? Rītā vecīja tev. Galva baigi sāpēs. Ah, tev nesāpēs, ja? Nē. Guni, nu nomierinies. Nu, protams, ka es vienu tikšu galā. Nu, tev nav jābrauc. Lai ko? Lai savus kumjos eju rādītu klientiem? Nu, beidz, taču pēc balsts dzirdi, cik tu esi drūms.
kā gāja? Nu jā, bērs jau vienmēr ir tāds. Labi, turies, labi? Un rīt tiekamies. Atā, jā, atā. Sveiki, man lūdzu divas alus kausas, vienu tādu riktīgi stipru un otru pašu vajag, kāds jums ir. Tu vienu pati divas dzersi? Nē, tas nav man, mēs biljārdu draujam tādā nelielā kompanijā. Tad es aiznesīšu, lai tev nav jāgaida. Nē, es labāk pati. Nu, kā vēlies? Izvēlējies nepareizo sacensību veidu. Tad tu tomēr gribēji pievilkties. Nē, šis tava tolā, zini, kas tev darētu? Tu vinētu, ja vajadzētu mašīnai riepu nomainīt, vai salonā izsūkt visu ārā. Tur čempions būtu. Daniela, baigi atsprātību. Labi, kur ir Roza? Kur viņa tik ilgi kavējas? Viņš kādu citu kafēnīcu aizgājis? Nes... Alus, alus, Rozīte jūsu, mīļa Rozīte, nes jums. Alu, Alu, lūdzu. Gatavi? Gatavi? Gatavs. 3-4 aiziet. Es negaidīju, ka Deņas tev būs sastāstījis tāds murgus. Tu man atnāc pateici, ka tu visu zini. Es domāju par šķiršanos. Es ko sapratu, ka tu runā par bērnu. Tu tiešā nepamanīsi, kas bija izbrīnījis? Nu, es pamanīju, jā, bet es domāju, ka tu esi kaut kā samulcis. Man likās tā jocīgi īpaši, ka tu aizgāji. Forši. Katrs par saviem jaunumiem parunājām, vai ne? Jā. Es domāju, ka Denis man vairs... Nē, ar ko nepārsteigts, bet... Denis, malacis, izvēlējās īsto profesiju. Tik prasmīgs ir vieta intrigas. Augstākā pilotāža. Bet tieši noskaidrots pārpratums. Nu, Daniela, kā klākoši, ja? Piedod, tas nav pieļas. Pagaidi, to viņu izdzēšu. Daniela, izskatās, ka es varu skriet pēc nākamā. Nu, protams, ko mēs pēc katra kausa 10 minūšu pauzes taisīsim. Tieši tā, liesim šajos pašos. Bet tiešām ideju nosakam laika limitu. Jo citādi nav godīgi. Viens dzer ātri, otrs dzer lēnā. Pag. Nu, sauss, varbūt gribiši ņabīti pavirsu? Jā. Lūdzu. Bet... Vajadzēja pirms tam to sarunāt. Jā, vēl šampu uzvarēt, lai kokteils bākā. Nē, sarunājam tā. Šņabi ņemsim tad, ka nevarēs alu uzvarētāju noskaidrot. Jā, es piekrītu. Tā darīsim, jā? Vēl divas lūdzu. Tāpat kā iepriekš vienu stiprināto vienu pārstu. Jā. Nē, lai te pat nav laika. Nu, labi. Cik tad jūs liela tā kompānija esat? 4. Nu, taču varējāt piezvanīt un pasūtīt. Nebūtu visu laiku jāskrēt. Nē, prieš kā man nav grūti. Ja tu arī vienkārši negribi, lai es eju uz turieni. Nu, nē, taču. Vienkārši mēs gribam patisēt 4. Es, Vanda, Daniels, Olaps un Džeka mums ir tāda mikstie, un viņam nāc dzert citu klātbūtnē. Baidās, ka es nosūdzēšu Leonam? Nu, nē, vienkārši gribu justies brīvi, Leni. Jā, nu, bet nav jau vārds uztraukties, jo starp citu tiem trījiem šodien ir brīvdiena, un otrkārt Leons nemaz nav tāds divkociņš, kā te dažs labs iedomājis. Daniel, bet koncentrējies, tagad mēs dzersim reizē. Cik ātri esi, tik ātri arī tu. Sarunā. Labi? Jā. Alus! A? Lūdzu? Nu, paldies tev, puķīt. Nu, Rozi. Sadaram, ka es šito kausu izdzēršu divreiz ātrāk, kā tu savēji. Sadaram! Sākam! Davai, davai! Pats dzer! Davai! Tad jūs tiešām uzšķirties? Jā, jā. Kāds? Es gribēju uzreiz, bet Denis man lūdzu mēnesi pagaidīt, un es piekrītu. Tāpēc mēnesi. Es domāju, ka jūs esat
Nu, labi. Pagādā nevienam netiek, kā gādāt bērnu. Denis labāk pazīt nekā tev. Denis, tur esat. Man slīdens maita. Denis man nekā apsolīt, ka es pagaidīšu mēnesi, un ja tad es gribēšu šķirties, tad viņš neiebildīs. Bet kādu mēnesi? Ja viņš rīkojas tā, es iešu un pateikšu viņam, kā es. Es iešu tev līdzi. Nē, nevajag. Viņš... Tas viņa aizskaitinās. Kas mēs nevaram apvienot noderīgo ar liederīgo? Nākamreiz, ka ir pēc alus...